44 Latvijas novadu un pilsētu pašvaldību pārstāvji divu dienu garumā apsprieda vairākus jautājumus saistītus ar mājokļu pārvaldīšanas efektivitāti, kā arī dalījās ar labas prakses piemēriem. Ar mērķi uzlabot šī pakalpojuma kvalitāti iedzīvotājiem sanāksmi organizēja Latvijas pašvaldību savienība. Latvijas pašvaldību savienība finanšu, Norvēģi finanšu instrumentu ietveros realizē projektu sadarbībā ar Norvēģijas pašvaldību asociāciju, kura galvenais mērķis ir uzlabot pašvaldību kapacitāti un sniegt labākus pakalpojumus iedzīvotājiem. Un gala produkts ir sagatavots dokuments, kur pēc tam prezentē domu un apstiprina, kādā veidā šis pakalpojums pašvaldībā tiks pilnveidots. Neskatoties uz to, ka tirgus piedāvājums ir samērā plašs, patreizējā valsts un banku politika nesekmē jauno mājokļu iegādi ģimenēm. Galvenā problēma – cilvēku nespēja samaksāt pirmo iemaksu, kas sastāda 20-25% no mājokļa cenas. Šo procesu neveicina pat mājokļu galvojuma programma. Tie 7 miljoni eiro, kas ir kopš 15. Gada līdz šīm, atrisina 1600 ģimenēm jautājumu. Ja mēs nemācēsim atrast sadarbību ar bankām, radot rotācijas fondu, kredītu fondus un tam līdzīgu, neientrisēsim bankas un vismaz nepieckāršosim šo programmu, kāda ir tagad, tad faktiski cilvēki turpinās izbraukt. No 1996. Gada Latvijā tika risinātas denacionalizācijas un privatizācijas procesu sekas, kā rezultātā mājokļu jautājuma risināšanā pašlaik priekšroka tiek dota maznodrošinātu iedzīvotāju atbalstam, uzskata Latvijas pašvaldību savienības padomnieks Aino Salmiņš, un šādos gadījumos pašvaldība jau uztur gan dzīvoklis, gan tā iemītnieki. Viens no situācijas risinājumiem – ļaut pašvaldībām pašam lemt, kam piešķirt dzīvokli. Šim mērķim pašlaik tiek pieņemti grozījumi likumā par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā. Mēs ceram, ka aptuveni 2 mēnešu laikā viņš tiks pielikts galīgais punkts 3. Lasījumā. Galvenā specifika un princips ir tas, ka dot iespējas pašvaldībām, kur tas ir nepieciešams, piešķirt dzīvokļus speciālistiem. Tad tās jomas, nozeres, virzienus noteiks pati pašvaldība katra konkrētā. Lai saglabātu esošās daudz dzīvokļu mājas un paaugstinātu to energoefektivitāti, vairākas pašvaldības izvēlējās par labu māju renovāciju un siltināšanai. Pašlaik šim mērķim tiek paredzēti arī Eiropas fondu līdzekli. Līdz 2020. Gadam tie ir 150 miljoni eiro.